stipri smaka un dūmi Ventspils piepilsētas mežā pievērs Kurzemes televīzijas filmēšanas grupas uzmanību. Aizbraucot uz notikumu vietu, skatam pavērās arī atklātas liesmas. Izrādās tā nebija kūlas dedzināšana, bet naftas produktu noplūde no starptautiskā uzņēmuma Latrostrans cauruļvada, ko likvidēja uzņēmumu Vent Eko darbinieki. Kaut kas te ir piesārņojies no ziemas, kaut kas te izplūdis vienkārši. Nodedzina, nosvilina višķiņu mazlietiņu, lai neizplūst pa lielāku teritoriju. Bet šī nav zādzība? Šitā nē. Ja te vienkārši kaut kāds novārība bijusi. Tur, tur viņš, lai nepiesārņo ūdeni, norobežoja visu. Šitā novāc lieko un viss. Stija Latrostrans ir Baltijas valstīs lielākais Latvijas un Krievijas kopuzņēmums, kurā ap 30% kapitāla daļa pieder Krievijas partneriem, bet otra daļa uzņēmumam Ventspils nafta. Maģistrālais cauruļvads stiepjas gan uz Mažeķiem un Būtiņģi Lietuvā, gan Polocku Baltkrievijā. Tomēr naftas vada nelegālo pieslēgumu skaits šokē. Pirms dažiem gadiem tie bija 70 policijas sastādīti protokolu gadā. Pagājušo gadu 28. Zādzības esot sezonāls, ziemā mazāk, jo automašīnas atstāja pēdas. Pagājušā gada kaut kas no zemes sniegs bijis, sakrājies, viņš tagad parādījās. Apsargi braukā, viņi ieraudzīja, ka kaut kas tur nav. Mēs paziņojam mūsu, mēs braucam, nolikvidējam un visu. Kas stāsta Ventspils policijas iecirkņu priekšnieks Ķirsts Kokins, zādzības samazinājušās, jo uzņēmumā nomainīta apsardzes firma. Vairums nelegālo pieslēgumu konstatēta Ugāles un Usmas pagastos. Kūstot sniegam, šādas noplūdes konstatē apsardze un naftas produktu daļiņas savākt uzticēts uzņēmumam Vent Eko. Tiesa, Kurzemes televīzijai dīvaini likās produktu dedzināšana pilsētas teritorijā. Es gribēju jautāt, vai tas ir labi, ka viņi novērš to piesārņojumu, piemēram, dedzinot viņu? Viņi dedzināja? Jo līdz šim tā kā viņi ir darījuši arī un viņi to dara, parasti tiek novietotas bonus. Mums ir bieži tādi gadījumi, tieši kā jūs sakat, kaut kur ar pavasaru ūdeņiem, ka parādās kaut kāds vecs piesārņojums. Tādā gadījumā tiek izvietotas bonus. Ne tikai šī kompānija to ir darījusi, bet arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas mums ir palīdzējis tādos gadījumos, jo ir bijis Galiņciemā veicot rekonstrukcijas, ielu rekonstrukcijas darbus. Arī ir parādījies tāda veida piesārņojums, ja nemaldos, tas bija pagājušajā pavasarī. Ļoti operatīvi Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas uzstādīja savas bonus, ja? Un šis piesārņojums, nu, naftas produktu piesārņojums, viņš tiek absorbēts, ja? Protams, tam nepieciešams ilgāks laiks, ja? Un tālāk šīs bonus tiek utilizētas, jo tie ir bīstami atkritumi. Augsnē un palūdeņos esošos naftas produktus savāc ar bonu palīdzību. Cik tas ir efektīgi, lai spriež speciālisti? Viņš sastāsies, bonās sasuks, cita pēc nedēļas atkal atbrauksim, nu, tā lēnā garā. Neļausim viņam izplatīties vienkārši. Līdz šim neviena krimināla lieta līdz tiesai nav nonākusi, tā spriež Ventspils policijas šefs. Biežāk izdodas konfiscēt aprīkojumu līdzīgi kā malu zvejniekiem. Notvert veicot zādzību ir gandrīz neiespējami. Tiesa, šo faktu var redzēt uz apsardzes firmas pults. Krimināla likumā sots par zādzību no naftas vada paredz brīvības atņemšanu līdz 5 gadiem. Šī gada pirmajos 3 mēnešos konstatēti jau 2 nelegāli pieslēgumi Latrostrans cauruļvadam. Gonda Pūrnieciņš, Odziņš, Kurzemes televīzija.